vai ir saskaņots ar ministriju, ja, vai tamlīdzīgi, tas viss notik ļoti ātri. Šādu jautājumu uzdevuši daži darbinieki. Stradiņu medicīnas vēstures muzeja direktors atceras, ka ideja par plakāta uzlikšanu radās zibenīgi un tikpat ātri tas arī uzlikts. Iedvesmas avots bija žurnāla Irvāks, taču materiāls nebija ilglaicīgs un plakāts jau vairākkārt ņemts nost, labots un likts atpakaļ. Mēs to plakātu nevarējām pielikt pie fasādes, mums bija jāliek pie šita izvirzītajiem balkoniem. Līdz ar ko tas vējš tad tiek gar malām garām, un ja viņš pareizi iegrozās, tad tā miroņgalva bija pilnīgi tā kā būra. Līdz ar ko mums ir kaut kādas, nezinu, 4-5 reizes mēs viņu esam lāpījuši, un viņš negāns, protams, tāpat tās, kā Putins ir negāns Ukrainā, tāpat tās arī viņš bija negāns pret šo te ēku, tas vējš viņu norauja nost, mums ir izdauzīti logi bijuši un tā. Pašā sākumā muzejs saņēmis arī aicinājumus ņemt to nost, lai neprovocētu Krieviju. Taču tagad, kad tas uz īsu brīdi pazūd, saņem satrauktus jautājumus, kur tas pazūdas lieciet atpakaļ. Mākslinieka Kriša Salmaņa zīmētā Putina miroņgalva sasniegusi miljoniem sociālo tīklu lietotājus un manīts arī uz plakātiem protestos dažādās pasaules valstīs. Viņš ir pierādījis pats ar uzvīgu, ka nekas cits tur no viņa nenāk kā tikai nāve un iznīcība. Man viņa nedēļu stāvēja datorā, ik pa brīķiem paskatījos, ik pa brīķiem palika slikta duša uz to skatoties. Bet nu jā, pēc tam jau pēc pāris nedēļām bija buča un likās, ka tādas skaistas bildītas salīdzinājumā ar to, kas īstenībā noteikti. Nu, es neko negaidīju, esmu patīkami pārsteigts par to, ka citās pilsētās arī šo bildi nodrukāja. Nepatīkam pārsteigts, ka, teiksim, Tallinā neļauj nodrukāt un izlikt lielā izmērā. 5,5 tūkstoši un nedaudz vairāk eiro ziedot LV akcijā savākt dažās stundās. Par šo naudu plānots izveidot ne tikai pret laika zobu izturīgāku plakātu, bet arī metāla rāmi un stiprinājumus. Atlikušā summa tiks ziedota bēgļiem no Ukrainas. Es ceru, ka viņam nevajadzētu būt šausmīgi ilgspējīgam un ka tas karš rezultēsties tomēr ar mieru un Ukrainas uzvaru, un tad jau mēs varēsim atkal viņu ņemt nost. Krievijas vēstniecības spoguļu durvīs plakāts atspīdēs jau atkal līdz gada beigām, prognozē muzejā. Dats Stirāna Edgars Poļikēvičs, Latvijas televīzija.